Mācīties un aktīvi darboties svaigā gaisā, tā gan norodoties, gan iepazīstot dabu. Šādu pieeju izglītībai piedāvā brīvdabas jeb āra pedagoģija. Latvijā tā ienāk pamazām un kļūst arvien populārāka. Jau pusotra mēneša tā reizi nedēļā mācās arī Kuldīgas novada Vilgales sākumskolas divas bērnudārzas grupiņas. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ir miglains rīts. Kuldīgas novada Vilgales sākumskolas pagalmā jau skan bērnu čalas. Te ir divas grupiņas vecumā no 4 līdz 6 gadiem. Reizi nedēļā no 9 līdz pat pusdienas laikam viņi pavada ārā. Mācās, rotaļājas, izskrienas, bet vispirms brokastis. Kādam tās ir līdz no mājām, kāds ēd skolas sarūpētās. Vilgalē bērni mācās pēc Montessori metodes un āra pedagoģija šķitusi kā nozīmīgs papildinājums. Šobrīd to praktizē pirmskolas grupiņās. Mēs gribam jau, lai bērniem tiešām ir tā saikne ar dabu, lai viņiem veidojas jau no pirmskolas vecuma, un protams, ka man to ļoti gribas iedzīvināt arī skolā. Man ir pavisam liels spēks. Zikies man palīdzēja. Edvards un Viestarts palīdz izveidot sagatavas. Pēc tam katra tiek pie sava cipara. Skolotājs izdomājušas, kā telpās tik pierasto pērļu trepi izveidot un izmantot brīvā dabā. Viņas atzīst, ka pērnā gada rudenī Rīgā apmeklētā brīvdabas pedagoģijas konference iedvesmojas to darīt arī Vilgālē. Vēl gan nav uzkrāta materiālā bāze, bet tā topot pamazām. Tad mēs tagad bijām vien dienu mežā un atradām tur no čiekurus, ko Vāverīts ir noēduši tās sirdītes čiekuriem. Mēs izdomājam, ka tas mums varētu būt skaists, skaitāmais materiāls. Skolotājs izteica šo piedāvājumu. Man tāds pirmais piekšējais bija jā, bet es sāku domāt ārpus, bet tad ilgs laiks vai tur nenosals. Bet tad es domāju, nu nē, ir jau visādi tie kombinzoni. Skolotājs mums ļoti izstāstīja, kā jāģēr bērns. Tam likās ļoti forši. Man patīk spēlēties laukā. Spēlēt ķerens un paslēps un burtiņas spēlēt. Darīt tev daudz draugu. Es viņus mīlu. Viena no brīvdabas pedagoģijas aizsācējām Latvijā, Aija Barona, atceras, ka to iepazinus 8 gadus dzīvojot Norvēģijā. Pirms 5 gadiem to sākus iedzīvināt Latvijā. Šobrīd skolas, kurās īsteno āra pedagoģija, nav daudz, bet interese ir būtiski pieaugusi jau pēc minētās konferences, kas iedvesmojas arī Vilgales skolotājs. Vēl plašāka konference gaidāma nākamgad, bet šobrīd tiek strādāts pie citiem jaunumiem. Norvēģu mācību iestāde mācījās no manis Montessori metodi. Savukārt, es ieraudzīju pavisam jaunas krāsas Montessori pedagoģijā. Es ieraudzīju, kādēļ gan Montessori materiālu vingrinājumus nevarētu pielāgot āra vidē. Un šī faktiski ir arī inovatīva ideja pasaulē. Šobrīd, ko mēs risinām sadarbībā ar mācību iestādi Norvēģijā, ar bērndārzu, mēs mēģināsim radīt tādu mācību materiālu, kas varētu būt arī integrējams mācību iestādēs visā pasaulē. Aija Barona priecājas, ka pagājušā gada vidū ir izdevies valstiskā līmenī panākt, ka ir apstiprināts prasības jaunam pakalpojumu veidam ārtelpu bērndārzam. Viss šobrīd tiek darīts, lai tāds pirmais Latvijā sāktu darboties 1. septembrī. Ieva Benefelde, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.